Kad es biju mazs, es daudz nedomāju. Es vairāk darīju. Manā vietā domāju vecāki. Un ne viņiem, kur nu vēl man, toreiz neprātā nenāca, ka reiz nākotnē būs tāds uzņēmums addiction, kas aicinās mani uz milzu koncertzālēm runāt par lietām, par kurām man nav ne mazākās sajēgas. Jā, paldies aicinātājiem, paldies jums visiem, kas sanākuši. Tātad darba vietas ietekme uz produktivitāti, uz profesionālo izaugsmi. Es daudz, kas dzīvē esmu bijis, bet pilnīgi noteikti es neesmu bijis ergonomisku mēbeļu dizaina vai patīkamo pareizo krāsu eksperts. Tāpēc ar jums es varēšu dalīties tikai savā personiskajā pieredzē. Mans bērnības rakstāmgalds. Interesanti, kā izskatās 80. Gadu Melnbalts bildes uz liela ekrāna. Var saskatīt, vai ne? Manas domāšanas un arī profesionālās izaugsmes fundaments. Pat tiešām vismaz 10 gadu garumā šis galds ir atstājis milzīgi ietekmi uz to, ko es dzīvē esmu darījis vai neesmu darījis, ko esmu sapratis vai neesmu sapratis. Pie šī galda es ar vārdnīcu burtoju Vācu arhitektūras žurnālus un aizķēros pie vārda Design. Padomju laikos izdotā vārdnīcā nebija tāda vārda Design. Es nesapratu, bet nu, nekas es lasīju tālāk. Pie šī paša galda es kāri riju lapuses no Zaigas un Māra Gaiļa ikoniskās grāmatas mēbeles jauniem cilvēkiem. Arī es savu šo istabu gribēju pārbūvēt pa Gaiļa modei. Patiesībā tā ir ļoti, ļoti mazītiņa istabiņa, tā saucamā meitas istabiņa aiz virtuves. Ļoti augstiem griestiem vecā centra mājā, un tur virs rakstām galda būtu sanākusi vieta otrā stāva guļvietai. Bet es nu, tomēr neizbūvēju, tikai izsapņoju. Toties uz visiem laikiem es pie šī galda saslimu ar arhitektūru. Es gribēju būt arhitekts. Bet tad sabijos un sagribēju būt jurists. Pie šī paša galda es gatavojos iestāju eksāmeniem, rakstīju pirmos referātus, un tad pie šī paša galda es sagribēju būt žurnalists. Un pieteicos darbā dienā. Es tiešām ļoti atvainojos, un tā nav ne mazākā mērā koķetērija un pārspīlējums. Šī ir vienīgā bilde, kas man ir saglabājusies no manas pirmās darba vietas. Un man nav ne mazākās nojausmas, kurš un kādā sakarā to ķēmību ir uzbildējis, bet nu, tādu to bildi es atradu. Tas ir 93. Gads, man ir 19 gadu, jūra līdz celim. Diena tolaik bija kosmos. Lietotas zviedru mēbeles un Volvo automobīļi. Tur bija tādas lielas istabas, kurās visi strādāja kopā un tikai vēlāk uzzināja, ka to sauc par open office. Smēķē drīkstē pie datoriem. Toties bija milzu algas un kas galvenais nomaksāti visi nodokļi. Diena man uz visiem laikiem tiešām kā ar slotas kātu mugurkaulā mēdīja ētiku. Toreiz šķita, ka neatkarīga, neietekmējama, nenopērkama žurnalistika ir pašsaprotama, absolūta patiesība. Ka tā ir nākotne, uz kuru mēs visi ejam, un ka patiesībā tā jau teju ir iestājusies. Šodienas angažētā žurnalistikas un soctīklu influenceru laikmetā šāda doma par nenopērkamu mediju cilvēku jau šķiet naivu un vecmodīgu. Bet man jāpateicas dienai, ka šī skandināvu, žīdu, liberāļu, sorosaīdu, vienalga sauciet kā gribiet, dogma ir kļuvusi par manusinālās ētikas imperatīvu. Un kad diena jau bija pāri savam biznesa zenītam un to pārpirka oligarhi. Es tur vairs nestrādāju, bet vienalga pārdzīvoju ārkārtīgi. Tas nebija mēdijs, kas sabruka. Tā bija skola,
Un ne jau mana skola, tā bija Latvijas žurnalistikas skola. Šajā birojā Mūkusalas ielā tagad mitinās ļoti cienījams IT uzņēmums ar nosaukumu, par ko latvieši vienmēr kautrīgi ieķiķinās – Atea. Bet diena patiešām ir pārcelta uz īstu caurumu, uz necilu, anonīmu mājeli savu īpašnieku ostas teritorijā. Bija laiks, kad mana darba vieta bija arī šī, un mana sēžama vieta puiciskā bravūrā deldēja pat šo svēto galdu. Protams, tas nav mans kabinets, tas ir Latvijas Republikas ministra prezidenta kabinets. Brīnišķīgas arhitekta Oļģerta Kraukļa dizainētas mēbeles, Māra Gaiļa draudzenes Ievas Iltners jūra. 90. Beigās es biju ministra prezidenta Guntara Krasta padomnieks. Mans kabinets bija tālāk no šī, tāds, protams, daudz necilāks. Toties man vienīgajam no padomniekiem kabinetā bija televizors. Interneta mediju tolaik vēl nebija. Preses sekretāriem diena sākās ar avīzēm un TV ierakstu kasetēm. Bet vienu dienu mans televizors bija pazudis. Un izrādās, ka to bija iekārojusi un paņēmusi sev viena cienījama kolēģe arī no premjera padomnieku biroja. Un biroja vadītājs šo misēkli centās labot, uzdāvinot man konjaku. Pēc dažām dienām dzīva mans vecākais puika, un to konjaku mēs paņēmām līdzi uz dzemdībām. Un tā kļuva par skaistu tradīciju, patiešām. Visi četri mani bērni ir dzimuši ar to pašu otard konjaka pudeli dzemdību zālē. Nu, pudeli, protams, ir kadreiz cita, bet garšo labi, vienalga. Tā laika mācība man arī ir, ka politikā ļoti daudz var sasniegt ar konjaku. Tiešā vai pārnestā nozīmē. Pa čomam, zem galda, patiesībā arī zem šī galda, tur tajā pusē ir filigrāni arhitekti iestrādāts paslēpts bāriņš. Politika man patīk, bet no malas. Es nekad negribētu pats būt politika. Darbā reklāmas aģentūrā es atgriezos pie, nu jau riktīgi fancy šmancy smalka, open office ar labām skandināvu mēbelēm, Neiburgu brīvības ielas namā. 13 gadus es biju reklāmas aģentūras TBVA radošais direktors. Un darbu reklāmā es silti iesaku katram radošam cilvēkam. Reklāma trenē radošam darbam ļoti nepieciešama, bet bieži vien iztrūkstošu lietu – radošu disciplīnu. Reklāmas aģentūrā tev jāstrādā ātri, strukturēti un produktīvi. Un katram tavam darbam galā ir jābūt klienta apmaksātam rēķinam. Tāpat kā konvejera galā ir kvalitātes kontrolieris. Ja būs brāķis, vienkārši izmetīs miskastē. Un vēl reklāma trenē radošā darbā tik svarīga īpašība kā lakonismu. Spēju savu domu formulēt kodolīgi. Reklāmas teksti taču ir īsi, jo tiem ir jāpaķer uzreiz, un arī reklāmistu prezentācijas nevar būt ļoti garas, jo klientu laiks ir dārgs. Es to saku bez ironijas, tiešām. Reklāmā uztrainētais kodolīgums un domas skaidrība man ļoti palīdz žurnalistikā. Ejam tālāk. Jā. Mans pieredzes stāsts nebūtu pilnīgs bez miljonāra. Šai studijas beņķī es nosēdēju 5 gadus. Tagad populārs ir tāds termins mēdiju pratība. Miljonārs manī uztrenē to, ko es saucu par cilvēku pratību. Prast sarunāties ar cilvēkiem. Spēļu ierakstu grafikā man dienā nācās runāt ar teju 10 cilvēkiem, un nedēļā tie jau bija vairāki desmiti. Un katram tev ir jāatcerās vārds, nodarbošanās, laulātā vārds un sunīša vārds un mīļākā krāsa. Un jāspēj šajā cilvēku konvejerā katram atrast individuālu pieeju, risināt personisku sarunu. Un atbildot uz mūžīgo jautājumu, nē, es nezināju atbildes uz jautājumiem. Šajā ziņā graustu miljonārs meloja. Vadītājiem pēc formāta ir aizliegts zināt atbildes. Protams, ja vien viņi paši kā cilvēki tās nezin.
Es pārsvarā nezināju. Es vienkārši ar cilvēkiem spēlēju kopā. Un arī tas manī trenēja šo cilvēku pratību. Un tad, kad es kļuvu par Latvijas arhitektu savienības valdes priekšsēdētāju, man bija jāsēž priekšsēdētāja kabinetā. Tā ir viduslaiku māja, tā ir māja, cauri kurai iet zviedru vārti. Un priekšsēdētāja kabinets ir iebūvēts vecā Rīgas aizsarga mūra cietokšņa tornī, Jirgena tornī. Redz, kur tur stūrī tā statuja, tas ir Jirgens, kas tur sēž. Un torņa sienas ir apmēram kaut metru biezas. Tur ir tādi smagi ozola koka griesti tā kā lidiņā. Un te ir tāds nu, kokgrabumiem bagāts rakstām galds un skapis. Klusināta gaisma. Un te tornī pat mobīlo neķēra. Bet pats galvenais, izņemot mani, tur nebija neviena cilvēka. Un tā aiztais tornī sēdēja viens, gads divas stundas. Un tad es pārcēlos uz istabu, kur sēdēja vēl trīs citi mani kolēģi. Un turpmāko pusotru gadu man pietika ar mazītiņu, aizgaldiņu, aizkrāmētā, galīgi nepraktiskā istabiņā. Arhitekta savienībā es pirmoreiz iemācījos, ka tavs darbs, tas var būt tu pats. Tu dari nevis to, ko tev uzdod vai pasūta, vai tu reaģē uz kaut ko notikušu, bet patiešām tu pats izdomā savu darbu un arī savu kolēģu darbu. Šai kabinetā sēžot varēja darīt maz, nu, pašu minimumu. Es viņš dzirdēt, kā tur muša, sīts. Bet varēja darīt arī daudz. Mūsu mājai bija traki nolietojies dakstiņu jumts. Tur jau krita japāņu turistiem uz galvas dakstiņu. Un manā laikā mēs to nomainījām. Es biju mega projekts. Nu, vienmēr, tur jābūvē stalažus apkārt mājai, jādabona visi saskaņojumi. Tā nav joka lieta – likt jaunu jumtu uz viedru vārtiem. Tas ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis. Un pirms tam reklāmas darbā, teiksim, tāda nu, gandarījuma latiņa bija, ja tava kampaņa iziet ielās ar outdooriem. Ja tu vari staigāt pa ielām un kādas pāris nedēļas priecāties par to, ka viss tavu darbu redz, un pēc tam tavu darbu aizlīmē ar citu darbu. Nu, tagad mans outdoors uz zviedru vārtiem, tas jaunais dakstiņu jumts, nu, es ceru stāvēs gadus 50. Un kad es sāku savas adreses, savus arhitektūras stāstus televīzijā, par ļoti svarīgu manu darba vietu kļuva mans auto. Un tas tas ir joprojām. Adrešu izpēte, objektu apskate vēl pirms filmēšanas, ir mana darba aizberga neredzamā daļa un patiesībā mana vismīļākā. Tie ir tādi vientulības braucieni, staigāšana, pētīšana, fotografēšana. Domas raisās un tad lēnām nogulst. Man patīk domu tā ilgi viļāt un pārcilāt un pieslīpēt. Adrešu darbā es labākā jebkad iepriekš apjautu vēl vienu savu darba likumu. Tev, protams, ir jāskaita nauda, bet tu nedrīksti skaitīt stundas. Cienīga alga ir svarīga. Bet tās ietvaros cilvēkam ir jāizdara maksimums. Vienalga, bet tas prasīs stundu vai nedēļu. Ja man vajadzēs uz to vietu aizbraukt vēl un vēl un vēlreiz, es braukšu. Un varbūt man vajadzēs nopirkt vienu ļoti dārgu grāmatu, no kuras man svarīgi būs tikai viena rindkopa, bet es to nopirkšu. Laikam to sauc pa mīlestību. Es patiešām nespēju iedomāties, kā es varētu darīt darbu, ko es nemīlu. Kādu laiku paralēli adresēm es biju arī redakcijas vadītājs Latvijas televīzijā. Apvienotā bērnu dokumentālo un izklaides raidījumu redakcija. Izklausās daudz. Un tas patiešām arī bija daudz. Vairāk kā 10 raidījumi, vairāki 10 darbinieku. Man ierādīja šo kabinetu televīzijas torņa 14. Stāvā. Skats uz Rīgu brīnišķīgs, bet nu, skats no manas darba vietas bija tieši šāds.
tādā karcera izmēra istabiņā bija galds, divi krēsli un vēl manējais, un skapis. Skapi durvis bija nolīmēts ar tādām patriotiska satura atmodas laika uzlīmēm. Skapi iekšā bija divi salausti pakaramie. Un pie tā dēļa, tā vienīgā lapiņa, kas ir piesprausta, ir 20. Maršruta trolejbusa grafiks. Jā, arhitekta savienības priekšsēdētāja kabinets bija skaists cietums, tad šis bija vienkārši cietums. Nu, te nevien muša sīca, te pilnīgi nu, tās zirnekļa kājas dimdēja. Tas bija tāds nāvis klusums. Jo visi mani kolēģi, visi mani redakcija bija izkaisīti pentajām telpām vairākos citos stāvos un nokļūt līdz viņiem, tas jau vien bija darbs. Un tā man izdevās vēl aiz astes noķert tos vecos Latvijas televīzijas laikus un apjaust, kā šis neproduktīvais tornis ir tik ilgi smacis un stagnējis. Bet jau pēc dažiem mēnešiem bija gatavs jaunais redakcijas birojs. Brīnišķīga, gaiša telpa, modernas jaunas mēbeles, telpaugi, paklāji, maiga virtuve. Šai telpā bija darba vietas apmēram 60 cilvēkiem, un es nepārspīlēšies teikšu, ka divas trešdaļas par savu jauno darbvietu bija nelaimīgi. Un bija pat tādi, kas to uztvēra nevien kā apgrūtinājumu, bet kā personisku apvainojumu. Tev nav vairs savas istabas, tev nav vairs savas apķepušās teikānas, tev ir jādalās ar telpu, ar gaisu, ar saskatīšanos. Jā, un bija tiešām tādi, kas pirmajā laikā pat gāja caušai telpai nesveicinoties. Šis darbs man bija lieliska pieredze cīņā pret iesūnošanu, aizsēdēšanos. Gan manī pašā, gan citos. Ja tu pielīpi vietai vai lietai un nespēji ar to iet tālāk vai no tās iet tālāk uz nākamo, tu vienkārši saķep. Tavas domas saķep, tavas acis aizķep. Kliedzošākais piemērs bija raidījums daudz laimes. Es nezinu, vai jūs atceraties. Skumjā studijā sēž diktors, lasa radinieku vēstules par gaviļnieku un atskaņo viņu mīļotu mūziku. Izrādījās, ka raidījums bija kļuvis jau tik nepopulārs, ka tās vēstules vairs nenāca. Un tās kundzes, kas šo raidījumu veidoja, tik ļoti negribēja to pazaudēt, ka sāka vēstules sacerēt pašas. Tu nav nekā smieklīga. Milzīgs skandāls bija. Nu, iekšēji, protams. Es tev bodu momentu aizklapējām ciet. Ai. Šo bildi redz. Tādā ziņā tagad, kā neatkarīgais producents, es no šādas saķepšanas esmu paglābts. Es sēžu jau atkal mazā aizgaldiņā kopējā istabā ar citiem VFS filmas kolēģiem. Apkārt troksnis, bardaks, tur vienā kaktā Marta ar Gustavu taisa savu literatūru, otrā Uldis Cekulis. Kliegdams Skype'ā ar itāļiem apspriež jauno filmu par Rossellini, es aiz savām grāmatu kaudzēm tapinu adrešu un atslēgu scenārijus. Arī šos slaidus es pie šī paša galda taisīju. Neatkarīgais producents pēc definīcijas ir pasargāts no iestagnēšanas, jo strādā uz projektu bāzes. Nu, ir projekts, tev ir darbs. Nav projekta, nav darba, nav maizītes. Man nav mammas redakcijas vadītāja, kas vasaras dīkstāvē var iedalīt man darbu, aizbraukt nofilmēt dievmātes pasākumu aglonā, lai būtu aldziņa. Man, kā producentam, pašam ir jābrauc pie dievmātes lūgties aldziņu vai pie kultūra kapitāla vai Eiropas fondiem. Tā katrs projekts ir kā jauna stāšanās darbā. Patiešām, nu, tai pašā kultūra kapitālā vismaz trīs reizes gadā, reizēm pat biežāk, jo projekti ir vairāk, tev katru reizi no jauna ir jāpārdod sevi, jāiztur darba intervija, konkurence. Prātam, tas ir tāpat kā biesai sporta zāle, nemitīga uzturēšana formā. Visbeidzot, ir vēl viens krēsls, kas man jums jāparāda. Tas ir īpaši.
Tas vienīgais no visiem iepriekš redzētajiem bijis ar mani kopā visu šo laiku. Tā iepriekšējā bildē neredzēja, kur bija mans bērnības rakstāmgalds, bet jā, tas bija galds pie mana rakstāmgalda. Originālais brāļu tonetu dizains, ražots Vīnē, vismaz pirms 100 gadiem, ja ne vairāk. Es pie tā tiku, kad man bija 16. Fotodarbnīcā uz Elizabetes, tolaik Kirovielas, kur es attīstīju bildes, šai krēslā sēdēja ebreja tante aiz pieņemamā lodziņa. Sēžam vieta bija tik kupla, ka pastiepjoties uz pie augšējiem plauktiem, viņai tas krēsls cēlās līdzi. Protu, kā man patiešām rātnam padomju bērnam pietika drosmes un nekaunības piedāvāt tantē šo krēslu atpirkt. Nu, viņa arī piekrita. Es samaksāju 10 rubļus un stiepu to krēslu mājās. Viņš bija traki nodzīvots un tad tizli nolakots, un kā es pratu, es viņu tur slīpēju un atjaunoju. Kāpēc es to stāstu? Pie savu kārotā krēsla es tiku ne jau tāpēc, ka izcēlu no tā tantes sēžamvietu. Es izkustināju savu sēžamvietu. Es sadūšojos, pārkāpu pāri savam kaunam un nedrošībai un spēru laukā savu piedāvājumu. Un lielākajā daļā darbu es sevi esmu tiešām piedāvājis pats, tā kā uzprasījies un bieži vien pat bijis negribēts. Uz dienu es aizspēros 19 gadu vecumā, kad jauno reportieru konkursu jau bija noslēdzies, un vienkārši teica, ka es arī gribu. Uz reklāmas aģentūru es gāju pats piedāvādamies kļūt par radošo direktoru, kad viņam nemaz nebija tādas pozīcijas. Jā, jā, un es teicu, ka vajag. Un izrādījās, ka vajadzēja arī. Mēs pat dabujām starptautisko tīklu nomainīt uz radošāku. Un, kad es piedāvājos nākt palīgā arhitektiem uz viņu savienību, arī daudzi nesaprata, ko es teiktu klusajā mājā darīšu? Kas tev aiz ādas ir? Un Latvijas televīzija arī tā padās, kāpēc viņš grib reformēt šlāgeru aptauju un daudz laimes? Varbūt viņš patiesībā grib uz jauno valdi kandidēt? Es negribēju. Tiespas. Nu jā, un arī ar savu adrešu projektu es pirms 4 gadiem nokritu televīzijai tā kā no zila gaisa. Televīzijas primetimā raidījums par arhitektūru. Toreiz tas izklausījās pēc mūrga. Mēs runājam par sēžamvietas nozīmi domāšanā. Kā redzams, no maniem slaidiem, es domāju, jūs jau paši varējāt izsortēt arī savējos. Mums visiem dzīvē ir bijis daudz vietu, kurās mēs esam sēdējuši. Un es vienmēr esam bijis pārliecināts, ka lielāka ietekme uz domāšanu darba saturu ir nevis tam, kas tev apkārt, bet kas tev iekšā. Svarīgi ir nevis, kur tu noliec savu sēžamvietu, bet kāpēc tu savu sēžamvietu noliec tieši tur. Tavai sēžamvietai svarīgāka par vietu ir kustība. Kā liels eksperts anatomijā, es jums varu pilnīgi droši apgalvot, ka sēžamvieta ir pataisno savienota smadzenēm. Kustinot pakaļ, mēs darbinam pelēkās šūnas un otrādāk. Savu jaunāko un līdz šim arī vērienīgāko TV projektu vēstures ciklu atslēgas. Zināt, kur es izdomāju? Nu, diezgan 40 gadus vēlāk, bet darot to pašu. Es gribēju teikt, domājot, par ko jūs smējaties. Paldies!